Šis ēters ir te. Labvakar. Sveicināt laikaziņās pēc vakardienas, kas kļuva par karstāko dienu šajā gadā. Šodien jau laiks kļuva krietni vien vēsāks, īpaši Latvijas austrumdaļā. Dienas vidu uzņemtajā satelīta attēlā redzams, ka Vidzemes austrumos un Latgalē debesis klājas zeme mākoņi. Valsts centrālajā un rietumdaļā debesis bija skaidrākas un līdz ar to arī temperatūra kontrastaināka. Piemēram, pulksten 4. Pēcpusdienā Dobelē bija 27,5 grādi, joprojām itin karsts, bet Jēkabpilī tikai 20,6 grādi. Un visas dienas gaitā Vidzemes austrumos un Latgalē temperatūra bija tikai mazliet virs 20 grādu atzīmes. Nākamajā diennaktī Latvijas rietumus sasniegs arī ilgi gaidītie lietus mākoņi, naktī tātad pārsvarā Kurzemē un arī dienas gaitā rietumos vēlāk vakarā arī valsts centrālajā daļā gaidāms neliels lietus, dienā Kurzemē vietām arī pērkona negaiss. Nakts joprojām silti īpaši valsts rietumos un vidienē, kur temperatūra nenoslīdēs zemāk par 17-20 grādiem, bet Vidzemē un Latgalē vēsāks 14-16 grādi un būtīs lēns līdz mērens dienvidu austrumu vējš. Rītdien tātad... Kurzemē mākoņaināk, ik pa laikam lietus vietām pērkona negaiss, vakar pusē nedaudz uzlīs arī vietām Zemgalē un Rīgas apkārtnē. Jūras piekrastē Kurzemē rītdien pavēsa 22-23 grādi Liepājā un Ventspilī, Kurzemes vidienē līdz 25 grādiem, bet karstākais laiks rīt Vidzemes dienvidrietumos Rīgas apkārtnē, kā arī Zemgalē līdz 27-28 grādiem, austrumos ap 24-25 grādiem un saglabāsies dienvidu austrumu vējš. Rīgā nakts un dienas lielākā daļa paies bez lietus, tātad tikai rīt vakar pusē nedaudz uzlīs. Naktī gaisa temperatūra noslīdēs līdz 19 grādiem, rīt pēcpusdienā 26 brīžiem 27 grādi. Jaunās nedēļas sākumā pirmdien vēl arī tāds pavēss mērens silts laiks salīdzina ar to karstumu, ko piedzīvojām pirms dažām dienām. Pirmdienas naktī 12-19 grādi, dienā no 21 līdz 27 grādiem, un pirmdien vairāk lietus mākoņi būs valsts centrālajā un austrumdaļā, vietām arī stipras pērkona lietus gāzes. Savukārt otrdien lietus mākoņi atkāpsies atpakaļ uz rietumiem, līdz pārsvarā Kurzemē, vietām arī Zemgalē un Rīgas apkārtnē, bet austrumos jau debesis skaidrosies, un ar dienvidu austrumu vējiem pie mums no jauna ieplūdīs karstas gaisa masas, naktī 13-18 grādi, dienā valsts lielākajā daļā 24-29 grādi, vienīgi Kurzemē vēsāks ap 21-23 grādiem, un no trešdienas karstums jau būs atpakaļ visā Latvijā, vietām temperatūrai sasniedzot 30 grādus. Laikaziņās tas viss, turpiniet skatīties Latvijas televīziju. Ānavakar! Paldies tev, Toms!